Pēdējā astronomiskās vasaras dienā, sestdien 21. septembrī, Ventspils muzejs aicina uz otro nakts koncertu gaismā pacelties, kas pulksten 21. Notiks Livonijas ordeņa pilī. Koncertā skanēs gan Vivaldi, Haina Šulberta kompozīcijas, gan arī latviešu komponistu Erika Ešenvalda un Ievas Martas Graudiņas skaņdarbi. Skaņu saspēlu un balsu harmoniju radīs kamerkoris Matejs, koris Nošu planētas, kā arī sieviešu koris Venda. Kā arī solisti koncertā būs Jānis Polis un obejists Indris Egle, diriģenti Māris Dravnieks Rudīta Talberga un Anitra Niedre. Ieej koncertā lats 50, bet skolēniem, studentiem un pensionāriem 75 santīmi.